Es ne tikai strādāju šeit Demonē, es paralēli strādāju arī paša Pereklē, uzņemšanas nodeļa infektoloģijas slimnīca. Un es redzu, un paralēli ne tikai apmeklēju uzņemšanas nodeļu un Covid palātas, kur Covid slimnīki atrodas, bet pieredzes arī reanimācija. Un redzu tos cilvēkus, kuri tur guļ, redzu, kā viņi jūtas, kā viņi izskatās, un, diemžēl, kā arī mirst. Un pēc tā visa redzētā es esmu aktīvs piekritējis pēc iespējas plašākai vakcinācijai. Un aicinu visus pēc kārtas. Kā tikai ievada pēc Ziemassvētkiem 20. gada nogalē to pirmo vakcinu, mēs pirmi bijām nākošu dienu jau stāvējām rindu uz vakcināciju. Un pirmie Latvijā faktiski saņemam to vakcinu. To, ka cilvēki citi baidās, ka viņam esot hroniskas slimības, tas, manuprāt, ne tikai un baidās vakcinēties, viņam faktiski vajadzētu vakcinēties pirmā kārta bez rindas. Jo vairāk to hronisku slimību, jo bīstamāks COVID-19 un sliktāka prognoze. Es to kuri vēl šaubas, man vienmēr gribas paņemt aiz roku, parādīt to reanimācijas nodeļu, kāda tur situācija, kā cilvēki jūtas un ko viņi saka. Un tad, man liekas, nekāda šaubas vairs nebūs. Nu, kādas blaknes? Pieņemsim, visi uzskata pa blaknam paaugstinātu temperatūru. Tas, protams, diezgan bieži sastopama parādība, simptomatika, bet un pat es vairākiem rakstu slimības lapus uz pāris dienam pēc vakcinācijas, bet tas nav nekādas blaknes, tas ir normāla reakcija veselā cilvēka uz vakcināciju. Nu, temperatūra neskaitās blaknes, alergija, nu, atvainojiet, tad vai tālāk, tad nedzeriet vispār nekādu tableti. Do katras medikamenta, starp citu, ne tikai no medikamenta, bet arī no jebkura pārtikas produkta, varētu būt alergija. Tad nelietojiet zāles un varat attiekties no visa, ja jūs baidāties no alergijas. Вот. Он старцитu piemēram baidās no tiem pašiem miokarditiem, kā ar sirdi būs slikti. Viņi pirmkārt ļoti reti, bet ja tu saslimsi ar covidu, tev iespēja dabūt to pašu miokarditu daudz lielāka. Un viņi ir smagāki un nepadodas ārstēšanai. Principā, ko grib antivakseri? Viņi kāpēc negrib? Nu, tie ideologiski, kuri nevēlas vakcinēties. Viņi saka tā, mēs pārslimosim, viņi sapņo, ka viņi pārslimosim viegla forma un pēc tam dabūs dabisku imunitāti. Lieta tāda, ka daļai varbūt tas izdosies, bet ne visiem, citiem būs smaga forma, citi kļūs pa invalidiem un daļa varbūt arī nomirs. Toties vakcinācija tā ir tāpat saslimt ar covidu, bet viegla forma un tikai tev būs ne dabiska, bet mākslīgā imunitāte. Un garantēta viegla forma, jo pēc vakcinācijas faktiski nu, cilvēki nemirst un ļoti reti, kad tiek slimnīca, tiek hospitalizēti. Nāciet vakcinēties, lai izdzīvotu. Visi, kuri grib dzīvot, īpaši hroniski slimnieki, īpaši sevišķi diabetiki, īpaši cilvēki ar lieku svaru. Tie visbīstamākā grupa un starp tiem vislielākā mirstība tiek novērota. Un visi pārējie noteikti arī. Pirmkārt, tāpēc, ka vieglāk nesaslimosiet, ja saslimosiet tad vieglākā forma un neaplipināsiet arī citus savus tuviniekus, vecus cilvēkus, slimus cilvēkus ar hroniskam slimībam un tā tālāk.